pakāpe ir pamazam veidojusies. Viņa ir saisam, jauna un vecā. Un kāpēc es to saku? Tāpēc, ka patē upītē, ap kuru tagad ir te upītēs kultūrtelpē veidojusies, ir ļoti jauns cīms. Oficiāli viņš ir dibināts 81. Gadā pagājušo gadsimtā cīms. Bet upītēs vorts ir cēlījis no upītēs školās, kura ir dibināta 1910. Gadā. Un cenāk to, ka upītēs kultūra telpā varētu teikt, ka no 1910. Gadā pa mozam sokus ir radietīs, luloka augt. Agrok bija daudz luli cīmi apliek. Zeļču cīms pats lulokīs bija, tur bija 32 mojās. Bija Lotušu cīms, Sančipovas, Stabļava, Dubļava. Un pašā lulokajā cīmā, Zeļču cīmā, 1910. Gadā nodibinoja školu. Un skolā telpas palika pa mazu, un tu skolu porcēla uz citiem cīmiem. Un tad sanāk to, ka pie pašas upēs atprodošu skolā, un tad 30. Gadu otrā pusē mocība porzina ministrijai, uzrakstīja lūgumu izglītības ministrijai, ka nu, kaut ko jūcīgi skan, ka Latvijušu cīmā atrodas Zeļču skolā, ka varētu viņu to, ko atrunošu blakus upēji, posauk par upītēs skolā. Nu, tad sanāk, no to breidža soka rastīs tas vorts upītās. Nu, dimžēl tur ir soka nokt tie padomju laikie un pīspīdu nu, kolkoza veidošanā. Un tad pirmo kolkoza vienkārši ir, mūsim pat ir akts tāds, ka nūdūt mūžīgi lītošanā kolkozam zemē, tāds, nu, uz tos bijušo kolkoza teritorijas zemē. Un sanāk, pirmīs kolkoza priekšnīs uzlika punktu pašā centrā, te būs kolkoza centrs, un tad soka būvēt upītās. Un ap viņu sāk augt upītēs cīms 81. Gadā iznūzadabunā. Nu, tas ir, ko ir radījis upītē. Bet ko pat kultūra telpa ir to, ka tu mūs senos laikus, kad nebija padomju laika atgūšu, tur es katrā cīmā bija katrā mojā kāds muzikants, kāds dzīdotais, kāds audējis, kāds atdietojis. Nu, visu mocējā. Bet tad pieņots ar pagājušo gadsimtā 70. Gadi, kad Antons Slišēns uzzināja ļoti švaku viestie. Viņš uzzināja, ka jo mamma ir saslimusi ar vieze. Bet viņa mamma bija ļoti, ļoti laba dzīdotājā un audējā, un, nu, ambatnīcā. Un es saprotu to, ka viņam savā mamma jo imūžunai. Es nupieku tom laikam modernāku diktafonu, to Lulu Lentenīko. Un tad viņu īrakstīja visā gada garumā dzīsmes, nu, tur pavasarā, vasaras, rudens, zīmes dzīsmes, pārāžu dzīsmes, gan garīgos, gan folkloras dzīsmes. Tad tu sokos tas nu, montojums, ka no ko tolāk jau veidojos tas, ko mēs tam darām šeit. 80. Gads, Antons Slišēns nudibināja upītēs etnografisko ansambli. Školā nudibināja etnografiskais pulciņš, kurā manā mamma Antona Stīva Irena soka vadiet bērnu folkloras kūpo. Un tad to pamozam visi soka apgīvt nu, tu visu senos gan dzīdošanu, gan dancošanu, gan arī amatu prasmes. Protams, amatu prasmes ir bijušas leidzīgas, ko droši vien visā citā Latvijā, kas ir saistītas ar dzīvošanu, lai būtu cilvēki apģērbti, lai viņiem būtu silts, lai viņiem būtu ar ko darboties, kaut kādi darbareiki, vēl kaut kas, un līdz ar to tos tai amatniecībā arī leidzīgi arī ir veidojusies. Cilvēki, kas pie mūsīm brauc, jā, bīži viņi brauc tieši ar tādu mērķi, ka mēs kaut ko gribam pazadarboties, kaut kādu meistardarbnīcu tieši mēs pasnēdzam. Jo mūsīm meistardarbnīcas arī ir saistītas ar dzīdošanu un doncošanu, arī muziciešanu, ar aušanu, bet jo mēs aužam ne tikai lielus stovus, jo Latgalē stelle sauc aužamī stovi, ja, un tad mēs aužamējus stovus. Un mēs vēl arī aužam ar celu dielīšīm, celainēs. Un celainēs arī ir tādas jūstas un prīvītas, kuras ir ļoti saistītas tīši ar zimeli Latgali, to reģionu, jo jos ir sazaglabaušos arī līdz mūsdīnām cilvēki, jos lītoja nu, valkūt etnografisku tārpu, valkūt arheoloģisku tārpu, agrok šūpuli kāra celainē. Nu, vai virvies veitējos vai celainies. Un celainies bija arī nu, skaistok. Ja? Un uz galda priekšā patīcībā man ir pat jaunokolīte, ar ko
Es pati esmu aizarausies un sokusi te darbotīs un pietiet un jū mūsī muzejā vai ļoti tādā skaists porsot i tādu līpu veižu. Un to nu soku uz kaut kur meklēt. Nu, par paraugu namu tū, kas man te ir uz vītas aptaustāms un redzams. Ir to, ka Lūksnes sagatavoj tad, kad atlac mūza kūkam, līpai piemēram, sagatavoj un viņa sagatavoj, nu, sagatavoj sagrīž daudzas un nūlīk kaltētīs, līdzīgi to pat ko solmuskā gatavoj, piemēram, rudzu vai auzu peišanai, kad tu gatavoj vai tie arī klūdziņas to pat, ja tu viņas sagatavoj, nūnami miziņu un viņas tev stāv un to ir katītī. Tas tavs laiks, kad tu vari tīši ņemtīs ar ritu darbu, parasti zīmā, tā kā zīmas garī vakari, parasti tā kā varbūt vairāk to laika ir. Un tūlaik nam tos nuglabotos vītas iznamtos slūksnītes orā, samierķos, tā kā viņas ir izmirkušas, to, ka viņas atsadzēvaušas var darboties. Gan ar solmīm, gan ar nīdriem, to pat arī ar līpu lūkiem veidzīgi. Nu, es taisu, tagad sacīsim, meklēju savu tū eistu variantu veizes, tīši nu, tāda materiāla, kas ir tāds ko deč. Tai peišana noteikti nav uz golda līku, es jū, bet es jū līku sev iz kojas te. Pašai veizē man pateikt tas, ka princips ir līdzīgi ko aušanā. Ja? Aušanā ir princips uz augšu, uz leju. To, ko, man liekas, ka pastulām arī porsvarā, kur te ir iz augšu, iz leju, lai uztaisītu formu, tev atkal ir jozina, kur ir kaut kāds pagrīziņš. Te ir viena slūksne, kas rekur nu punktgalā īt šitā garmaliņu. Viņa palīk kamēr to, bet te divas augšējos mēs tādu, ko virvīti taisiesam. Kāpēc es runāju latgaliski? Tāpēc, ka mūsu viņa no vērtībām ir tas, ka mēs visu darām latgališu valdā, tieši zīmē latgalēs izlūksnē. Nu, es ten runāju zīmē latgalēs izlūksnē, latgališu valdā zīmē latgalēs izlūksnē. Nu, un ir tā, ka latgalē ir, pat jau tomēr pat zīmē latgalē blakus pagastūs jau sādāk runāju. Piemēram, pie mūsu viņa te saka saulē, uz Viļakas puses saka saulē. Vai pie mūsu jums saka broļs, a pie jums saka broļs. Nu, tas ir zīmē latgaļa, uz dīnvedu latgaļa vai vidus latgaļa savādāk runāju. Nu, pie mūsu jums saka es, uz dīnvedu jums saka as. Vai mēs sakām noj, jī saka da. I tas da nav krīviski, tas ir latgaļiski. Mēs taisīsim sīru. Meico toragu, jeb bīspīnu, samīco kopā ar ūlām, savām lauku vistiņu ūlām, un bišķi sols un bišķi čimuni, ķimenes. Nu, un te man jau kamēr gaidu, redz, jau pīns te aizvārījās, un tagad bērsim masu tu iekšā. Nu, un tad ir jāgaida, lai tas biespīns kopā ar pienu atsulojas un savēl, kas būs siers, nu, Jāņu siers saucamais. Teiksim tā, es vispār gatavoju visu to, kas ir mans bērnības gardums. Mani bērnības smarža, garša, viss, kas nācis, ir no manas mammas un tēta. Sieras gatavo tā kā mana mamma, a viņa iemācījusies no sava tēva, nu tā kā no mana vectēva. Otrēc jau sāka suloties, tā kur vēl jau atsulās, un tā kur tagad vilksies kopā, un tad liesim nūst. Liksim zem slūga, un sirs pagaidīs, un pēc kādās laika būs gatavs.
tā kā vairs netiek sūkalas, tad es noņemu nost smagumu un tad vēl ļauju atdzest nedaudz. Jo citādi, lai viņš nostabilizēs te formu, pēc tam noņem no marles, īsāli ar sālīti kārtīgi, kārtīgi maliņās, pat apkārt garoziņu ar sāļa. Un, nu teiks, griež un ēd! Pirmkārtam sākās ar to, ka parodiet arī šitai jaunajai paaudzei, ka ne jau tas veikalē tas gardums, bet tas tā vērtība, ko tu pats esi, ka tu stāsti viņiem, ot, mamma, vecmamma, vecikas, baba gatavava. Un tas produkts kā tāds ir, kā es saucu, piņs ūlā. Un no tā atvesinās, no piena atvesinās uz pareizi, tas ir, no piena ir aiziet biespiens, no ko, nu, biespiens, ot, tas ir tas sirs. Tas ir bīspīnas sacapums, ja pēraks, ko mēs saucam, tas ir tora, nu mēs saucam toraga sacapums. Tas ir bīspīna, kas ir nocis, nu man tā tas, viņš arī šodien būs, viņš man jau ir sagais sacapts, kur ir smilšu mīklas pamatnē, virspusē ir bīspīna un roziņu masa, un tas vienkārši arī tāds gardums, kas tolāk, te arī krējums. Žagariņos krējums, kas ir arī pīna nocis. Šeit ir tie žagariņi. Tas ir bērnības gardums. Tas ir eļļā vārīti cepumi. Es esmu ivērojusi, ka mums ir atšķirās arī piemēram daudz dzēdini. Gan jau žagariņus visur vora un sīrus taisa. Vienkārši tas, ka es esmu arī redzējusi, ka sīrus savādāk taisa. Viņi karsē pēc tam uz guns nolievot vēl karsē, vēl svīstus līklot un es kaut ko. Es esmu, nu, bijusi daudzās tādās svītās, bet mums vēl te tieši šāds te veids. Visa veida plācmaizes. Mēs jūs nesaucam par plācmaizēm, bet par pēragi. Visi ir pēragi. Visās lielē pannā ceptīs obulu pēraks, ūgu pēraks, tad drumstalu pēraks, visi viņi ir pēragi. Nav tā kā plācmaizē. Mēs no toragot arī tie sirņiki. Bispinā, nu, blēņi, nu, pankūkas. Mēs jūs saucam par sirņikiem. Iepšu saldas ar cukuru vai no ar soļos, kam garšai labāk. No sāļiem jau, protams, tradicionāli arī tas buļbu blēņi, kartupeļu pankūkas, buļbu kļočki, kļockas, tas ir buļbu klimpas, jā, rīvēto kartupeļu. Tas ir tāds soļējis. Es esmu sapratusi to, ka tagad vat, ir atnācis tas laiks, kad arī es un manas paaudzes tie cilvēki, ka vat, viņi saprot vairāk novērtē to, kas vat, mums bija bērnībā. Lielas prīks, ka mēs jau 20. Reizi sazateikam uz upīta sopētdorzo. Senāk Munavas paaudzes bērni, kas bija izauguši jau no dzimšanas ar folkloru, un mēs jau to, ko nupīties, bijām jau aizgojuši kaut kur mocētīs uz dažodām, uz Rēgu, uz Riezekni, Daugavpiļu, uz tādām školām Jelgavo. Un kad tu esi dzējos jau 11 gadus tumā folklorā, likos, ka kaut ko pītrūkst. Un tad mēs sākam nokt atpakaļ un veidot vēl vienu folkloras klubu, kas tad mēs saucamies upītes jauniešu folkloras klubu, tad mēs uzastojamies, mēs saucamies folkloras klubu upītā, jo mēs kodivais jaunīši, mēs mums tagad jau dažādā vecumā tur. Nu, jū tagad darbojas gan etnogrāfiski ansamblis, nu viņas ir vecas, viņas, nu, ik pa reizei saīt, padzīt, un mēs no viņam mocamies. Tad ir arī bērnu folkloras klubu, vai es nav skola, tagad viņa darbojas te upītes tautas no bērnu folkloras klubu. Ir jaunīšu, bijušo jaunīšu tagad folkloras klubu upītē. Un tad mums vēl ir ap kapela. Ir to, ka mēs kaut ko kodu pīvulnējām, jām īpazatiekīs palīk pie mūsu. Vai no dancoju, vai no aušu, vai no iestataisa. Pastāvīgi mūsu brauc no blokus cīmīm, blokus arī, mūsu dana arī ir dalībnieki, pat no Riezeknes brauc. Un no Balvīm ir brauc dalībnieki. Upītes kultūra telpa nav tie lielāko zīmē Latgale, bet mēs tu, kas ap upīti un drusim plašāku blokus pagastus kūpā savalkam un darbojamies un mēģinām radiet sev tādu, nezinu, labu dzīvošanu un arī bērnīm atstot to, kas ir bijis.
Paldies! Upīdē!